Veselības nozarē trūkst aptuveni 140 miljonu eiro pamatfunkciju izpildē. Savukārt finanšu ministrs norāda uz trūkumiem veselības ministrijas spējā risināt veselības sistēmas pakalpojumu tīkla reformu, kā arī skarbi kritizē ministrijas izstrādātos plānus. Veselības ministrijas augstāki ierēģi šādam vērtējumam nepiekrīt. Plašāk stāsta Zando Zolbalode. Līdz maija beigām nozarēm vēl dota iespēja pārvērtēt savus ietaupījumus. Ministrijām nāksies dalīties ar līdzekļiem, lai atrastu naudu, kas akūti trūkst veselības nozarē. Finanšu ministrs saka, tas nebūs viegli. Šeit tā nauda, kas tiks, mēs tiešām šie būs ļoti sāpīgi griezieni. Ja? Ļoti sāpīgi griezieni. Es strādāšu pie tā, lai mēs no budžeta pīrāga pārdalam naudu par labu veselības ministrijai. Protams, veselības ministrijas atbildībā ir kā to naudu visliederīgāk izmantot. Taču paralēli solījumiem, ka nauda tiks pārdalīta, neviens neuzņemas apsolīt, cik tieši. Mediķu arodbiedrība jau iepriekš norādījusi, ka papildus 140 miljonu šogad nepieciešami tikai veselības nozares pamatfunkciju izpildēja vien. Tikmēr finanšu ministrs redījumā šodienas jautājums nesaudzīgi kritizēja veselības ministrijas izstrādātos priekšlikumus par slimnīcu tīkla stiprināšanu. Šis plāns ir viens no priekšnoteikumiem papildu naudas piešķiršanai. Ziņojums, kas ir iesniegts, viņš ir pēc būtības tukšs. Ja, tur nekā tukš. Daudz nav. Ne, tā tas ir. Un tas, kas mulsina šajā gadījumā, nozarē ir vajadzīga nauda. Ja, tiešām, man nav šaubu. Mēs redzam to, ka arī finanšu ministrijā redzam, ka ir vajadzīga ļoti daudzām lietām. Bet mēs redzam, ka ministrija nav spējīga ar šiem resursiem. Mums nav datu, ar kuriem strādāt. Veselības ministrijas veselības aprūpes departamenta direktore finanšu ministra kritikai nepiekrīt, norādot, ka kritizētajā dokumentā ir norādīti galvenie virzieni, kuros ministrijai jāstrādā kopā ar nozari. Tur ir norādīts, ka mēs strādājam ģimenes ārstu virzienā, ka mēs strādājam slimnīcu virzienā, kvalitātes virzienā, un nākošais jautājums, mēs strādājam arī slimnīcu sadarbības virzienā. Veselības aprūpe nedarbojas viena pati. Nav tikai ģimenes ārsts, nav tikai ambulatori, nav tikai stacionārs. Viņas visas ir saistītas. Veselības ministrija, atbildot uz kritiku par kapacitāti, norāda, ka veicamo darbu apjoms ir ļoti liels. Kā piemēram, minot Sloveniju, kur uz vēža skrīningu ministrijā strādā 20 cilvēku, bet Latvijas veselības ministrijā ar onkoloģijas jautājumiem nodarbojas tikai viens darbinieks. Zando Zobalu, Delovs Peršavits, Latvijas televīzija.